par drošību uz ūdens tiek runāts ļoti daudz katru gadu. Taču katru gadu notiek arī ļoti daudz nelaimes. Tāpēc mēs ar Kasparu devāmies pie ugunsdzēsējiem, lai paprasītu, kā ir jārīkojas un kas ir jādara, ja jūs redzat, ka kāds ir nonācis nelaimē uz ūdens, vai arī, ja tas ir gadījies pašam. Tuvojoties jau ziemas sezonai, arī mūsu dienestam, kā teikt, tas satraukums paliek vien vairāk un lielāks, un tāpēc arī mēs mēģinām arī vērsties pie iedzīvotājiem ar lūgumu, kādā veidā vajadzētu uzvesties gan pie ūdens tiltnes, gan arī uz ledus. Pēdējās brīvdienas mums ir bijis, saprotu, pirmie gadījumi, jo kas ir saistīti ar drošību uz ūdens. Un kopumā vai ir tā, ka cilvēki ar gadiem, no katru gadu jūs veicat informatīvo darbu, nepaliek gudrāki? Situācijas cilvēkos īstenībā ir dažādi, kuri uztver to informāciju, kuri domā, ka šī joma man neskar, un jūtās droši, pārliecinoši pa sevim, bet cilvēki tie, kas tā domā un izjūt uz savu sādas, kā ir būt uz ledus un kā ir ielūst, es domāju, ka viņi savus domas maina pilnīgi pretēji pirms tam, ko viņi varbūt ir arī teikuši. Es domāju, atrodoties nākot arī ziemas sezonai, skaisti sniegs, ja, kā var teikt, uzsalst pirmais ledus, bet cilvēkiem nemēģināt skatīties uz tieši to segumu, kāds ir zūdens, viņš varbūt izskatās, ka viņš ir drošs, bet īstenībā viņš nav. No mūsu puses aicinājums būt to, kad un arī saprast to, kad ūdens tilpnes sāk aizsalt lēnām no krasta puses, un tas ledu kārta, kā teikt, saiet vai uz tās ūdens tilpnes vidū. Un tāpēc varbūt, ja pie krasta tas ledus daudz maz ir stingrs, tad tuvojoties jau ūdens krātuves vidum, tas ūdens paliek vien plānāks un plānāks. Un tas pats maldinošākais ir varbūt tas sniega kārta, kur ir uzspēja uzsnikt uz tā trauslā ledus, un tad tā pārliecība varbūt cilvēkam ir tā, ka tas ir droši, kad var iet, bet ne, diemžēl tas tā nav, jo mums arī brīvdienās bija trīs izsaukumi, kur arī, diemžēl, arī nepilngadīgs bērns bija nokļūs un mēģinājis pāriet pāri ūdenskrātuvei vai vienkārši dzīvoties uz ledus. Un paldies Dievam, kad bija kaimiņš, kurš bija zemesargs vai jaunsargs, kas parādīja drosmi, un bērns, kas tika paklupis, iekritis, ielūzis ledā, vīrietis viņu izglāba, un pateicoties viņa rīcībai, bērns izdzīvoja. Notikumi, kas ir bijuši vēl, ir bijuši vīrietis, ja, kas ir arī mēģinājis makšķerēt vai kādas citas darbības veikt, kur ierodoties notikuma vietā cilvēka galva tikai bija redzama virs ūdens. Tas nozīmē, ka cilvēks jau bija labu laiku pavadījis ūdenī, un tikai veiksmi viņam ir uzmaidījusi, un arī mūsu dienesta operatīvā ierašanās arī palīdzēja viņu izglābt. Protams, dienesta darbinieki izmanto arī speciālu hidrotērpus, gan arī glābšanas dēli, Hansa dēli, ar ko arī tika, kā teikt, nonākts pie cietušā, un arī tika veiksmīgs arī izglābts. Dzirdēju par aciju vienkārši, kad mašīnas izbrauc cilvēku vai glābt, un zemlēdz makšķernieks bija ielūzis iekšā ūdenī kanālā tieši, un viņš turējās virs ūdens, un galvenais, ka pats labākais, nu, 150-200 metru radiusā zemlēdz makšķernieku tāpat arī turpināja tur sēdēt. Un nemazāko šaubu nebija to, ka tas notikums nemainīs viņu darbību, ko viņi dara, tad viņi turpina makšķerēt, ja? Un to cilvēku skaits arī bija, nu, aptuveni 70 vai pat 100 cilvēku, kas vienkārši noskatījās, turpina darīt savu profesiju, jā, tieši tā, mēģināja turpināt makšķerēt, un vienkārši cilvēks slīkst. Ja? Protams, ugunsdzēsēji laicīgi uzspēja, pēc tam smieklīgākais bija tāds, ka mēs izmantojam šādu veidu Hansa Dēla saucamo, ja, uz kā glābējs tiek uzsēdināts virsū, vai viņš pa ledu šļūts ar viņu, negrimstoša lieta, uz kā var cietušo arī uzvilkt. Tad, kad ugunsdzēsēji jau bija tuvāk jau tam slīcējam, tad viņš īsti negribēja padoties un tā kā nevēlējās nākt uz tā Hansa Dēļa virsū. Bet tad ieskatījās cilvēkam vienkārši, kā jau varētu teikt, tas tērps ir diezgan tāds, nu, paliels, un izrādās, ka viņam vēl kucēns ir iekšā, kas bijis vēl. Tad viņš baidījās gan par to kucēnu, tas ir pirmkārt un otrkārt pēc tam tikai par savu dzīvību. Bet, protams, abi divi tika veiksmīgi, kā var teikt, izglāti. Protams, tie cietušie arī tiek uzreiz nodoti neatliekamai medicīniskai palīdzības dienestam, kas arī, protams, konstatē arī apsaldējumus, un viņi arī attiecīgi tiek stacionēti. Latvijā dzīvojot, mums
nu, katram otram vismaz ir kaut kāds pleķītis pie ūdens un par to drošību runāja. Nu, kā es pats varētu pat pārbaudīt, ja man gribas uz to hokeju, piemēram, uzspēlēt uz aizsilušā dīķa vai ezera? Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas aicina cilvēkus vispār nedoties uz ledus un nemēģināt vienkārši izbaudīt ekstremālas izjūtas, bet doties, ja vēlās spēlēt hokeju vai arī vienkārši slidot, mums ir Latvijā diezgan daudz, kā teikt, vietas, kur pašvaldības citi komersanti veidos speciālus ledus uzlējumus, uz kā cilvēks var daļai justies arī droši. Ja, ja ūdens tiltnes kaut arī aizsalušas, arī tā vai tā faktors paklupšana, pakripšana ir diezgan liela, un tāpēc mēs aicinātu arī pat šādu veidu darbības arī nedarīt. Ledus, protams, visbīstamākais, kas mums ir pie tiltiem, pie kaut kādām komunikāciju, kas ūdens notakām, piemēram, ietek iekšā upēs, ezeros, tās vietas ir visbīstamākās. Pēc tam mēs varam ņemt ūdens tiltnes, kurās straumas ātrums ir pietiekami liels, lai tas ūdens kārta tieši tajā kārtē gultnē ir visplānākais būtu, un apkārt kaut viņš arī var izskatīties droši, ja viņš ūdens tiltnes vidū, viņš arī varētu būt arī tikpat arī bīstams. Ko darīt, ja es redzu, ka kāds ir ielūzis vai pašam gadās? Pamanot, ja kāds cilvēks ir ielūzis ledu un sauc pēc palīdzības, viennozīmīgi pirmais, kas ir jādara, jāzvana uz glābšanas dienestu vienoto ārkārtas telefonu numuru 112 un jāmēģina maksimāli tieši informāciju nodot, kurā vietā viņš atrodas un kas tā ir pa ūdens tiltni, lai glābšanas dienestu pēc iespējas ātrāk arī izsūtītu precīzāk uz notikumu vietu tuvākās struktūru vienības. Nemēģināt pašiem, ja nav pārliecības un tas cilvēks atrodas, ja mēs piemēram ņemam 100 pat vairāk metru attālumā no krasta, tas ir arī bīstami jums, jo ir bijuši daudz situācijas, kad cilvēks mēģinot glābt citu, cilvēku vēl nonāk pats tieši tādās pašās briesmās, kā cilvēks, kurš jau slīkst. Tāpēc pirmkārt un pats galvenais ir zvanīt 112, jo ātrāk pazvanīsiet, jo arī ātrāk ugunsdzēsēja tehnika tiks izsūtīta uz notikumu vietu. Ja paši esam ielūzuši ledu, tad mēģināt maksimāli turēties pa ledus gabalu, nemēģināt zaudēt spēkus tieši laust ledu vai cīnīties ar to, ko jūs nevarat izdarīt, bet, protams, tas ir atkarīgs, cik ir biezs ledus un kāda ir tā situācija apkārt. Ja? Protams, zemledus makšķerniekiem līdz jābūt kā minimums vai nu glābšanas vestē, vai arī kostīmas, kas attiecīgi vai tērps, kas nodrošina arī to peldu spēju. Vai arī irbulīši. Ja irbulīši ir, tad, protams, var mēģināt uz vēdera, mēģināt ar tiem irbulīšiem veikt soli pa solim un sevi izcelt ārā, bet ja esat ielūzuši, mēģināt, kā var teikt, saglabāt mieru un mēģināt sevi noturēt virs ūdens, un, ja ir iespējas, protams, saukt pēc palīdzības un zvanīt uz 112. Zemledus makšķerniekiem ir jābūt šāda veida lietiņai, kas attiecīgi atrodas uz viņiem pašiem, ja, var novietot. Un, protams, ja viņi ielūst iekšā, tad viņi arī attiecīgi, ja, var arī šādu veidu arī izmantot. Un pietiekam asas, lai ledu viņš varētu sev, kā teikt, pavilkt uz priekšu. Tas ir tā, pievilkt. Jā. Viņi abus divus, rokās vienkārši satver, un, kā var teikt, ka soli pa solim taisa, tad vienkārši uzdur vai arī blakus, un sev mēģina pavilkt uz priekšu, izvalkot ārā sev no ledus. Ja, protams, tur tas ūdens tieši tajā vietā bijis trausas ledus un apkārt ir diezgan laba pamatne tajam ledum, tad šī lieta varētu diezgan droši teikt, ka cilvēkam paglābs no lielām nepatikšanām. Nu, tāda lietiņas dārgi nemaksā un drošībai, es domāju, ka cenu nav. Arī paši mums glābējiem šādas lietiņas mums ir, tāpēc lai varētu arī šādu veidu kaut kādās situācijas, ja paši var teikt, dodotos pakaļ glābjumam paši ielūst iekšā, ja, tad šīs tās lietas, ko mēs izmantojam, tieši to pašu, ko var atīt arī zemledus makšķerniekiem, var izmantot. Viegli, ērti. Zemledus makšķerniekiem pašiem ir kostīmi, tādi tērpi, kas ir redzēts, ka viņi tur lēkā pa to ūdeni, bet nogrimt ar viņu nav iespējams. Protams, saslapināties viņi saslapināsies, bet toties viņi ir pārliecināti, kad viņi noturēsies ūdens un tad tikai jāsagaida ir glābšanas dienas. Kā noskaidrojām, tuvojoties augstam laikam, drošībai ir jāpievērš papildus uzmanību, it īpaši uz ledus.
Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests iesaka uz aizsilušām ūdens tilpnēm labāk neusturēties nemaz, lai izvairītos no nevajadzīgām likstām. Tāpēc sākoties ziemas sezonai, aicinām arī jūs rūpēties par savu un līdzcilvēku drošību.